Saka, ka caura bērna muti runā patiesība. Un reiz kāds bērns ir teicis, ka mīlestība ir tad, kad es nokrītu, sasitos, bet mamma mani sabučo. Šodien ir gada viena no visskaistākajām dienām, tā ir māmiņu diena, un es domāju, ka mēs katrs varētu sabučot savu māmiņu un uzdāvināt viņai kaut arī mazu, bet ziediņu no sirds. Andrej, kā ir ģimenē, jo es esmu nu, tajā pašizolācijā bijis tik ilgi, ka es esmu gatavs par pusi litru pienu braukt uz veikalu. Agrāk es neko nebraukt, tagad es aizbraukšu uz veikalu. Kā tev viss mierīgi? Starp citu, jā, skatītāji, ārā čivina putniņi, miers, klusums. Lai gan ļoti bieži mūsu raidījumos esam stāstījuši par stresa situācijām, kā tajās rīkoties un kā atpazīt to, ka ir stress un ko pats svarīgākais darīt, lai nenorautos, kā saka tautas valodā. Un, atgriežoties pie putiņiem, teikšu, ka šis miers un klusums pirmoreiz dzīvē man rada tieši pretēju sajūtu. Tas rada stresu, jo mēs nezinām, kas būs rītdien. Un par stresa situācijām šodien kopā ar Andreju, kurš ir farmacēts un kuram stress nebūtu nav sveša lieta, arī mēs diskutēsim. Un mans pirmais jautājums jau ir uzreiz provokatīvs. Ir stresaina situācija šobrīd ikdienā tavā? Nu, šis periods ir, teikšu godīgi, visiem, nevis daudziem, bet visiem cilvēkiem nervu sistēmas pārbaudes periods. Cik cilvēki ir stiprinājuši savus nervus pirms tam, teiksim, cik rūpējušies par savu veselību un tā skaitā arī nervu sistēmu. Ja? Un šis periods parādīs, kuram nervi izturēs šo pārbaudi. Ja? Un, teiksim tā, par cik es visus šos gadus esmu periodiski lietojis NervaStrong, ja? Un tad es jūtos diezgan normāli. Protams, apkārtēja vide, realitāte, viņa ir tā kā mainījusies, diezgan stresa slodzes ir daudz. Ja? Bet es spēju to noturēt, nokontrolēt, nofokusēt sevi, ja, un līdz ar to nezaudēju savas, nu, teiksim, koncentrācijas spējas. Bet es tik daudz tagad esmu palasījis, jo laiks ir par to, ka vajag domāt pozitīvi. Tā ir tīra teorija, ko kā tu teiksi? Es teikšu tā, visi šitās grāmatas, teiksim, tēmas, doma pozitīvi, bišķiņ tiešām zaudējuši aktualitāti, ja, jo šodien tiešām ir vairāk, teiksim, jāsaņēmas, ja, un jāpieņem realitāti tādu, kā ir, ja, un es šodien popularizēšu citu vārdu, nevis doma pozitīvi, bet adaptējies. Kas ir tā fizioloģija, kas mainās stresa apstākļos? Nu, tas iekšējais kaut kāds, nu, ir kaut psiholoģiskais karš, kas man jāizcīna šajos stresa apstākļos? Nu, stres, principā ar savu ieiešanu cilvēka dzīve, viņš rada tā kā tādus, nu, savu veidu stresa bioķīmiju. Ja? Palinās dažādi visādi stresa hormonu līmeņi, ja? Un tie sāk kaitināt to nervu sistēmu. Ok, es varu, sirmi, mati. Pēc kāda laika iespējams. Šodienas lietas nekur nav pazūdušas. Bērniem jāmācās skola, jāturpina kaut kāds. Ja? Tev darbu ir jāpilda vai nu no mājām, vai nu tomēr kaut kā jābraukā uz to darbu. Un tu nezinu, arī to nepiezvanies, nepateiks, ka mēs, diemžēl, samazinām jā, cilvēku skaitu. Jā, un ir daudz cilvēki, kam jau to paziņoja, teiksim. Ja? Un tas rāda tiešām ārkārtīgu lielu spiedienu uz nervu sistēmu. Ja? Un, teiksim tā, nerviem ir jādod kaut kas papildus, jāizstrādā to kaut kā papildus, ja? Lai tā stresa bioķīmijā tiktu pārvarēta. Un es pieņemsim pēdējā laika ļoti pamanīju, ja, ka vecāki cilvēki sāk stipri vairāk sportot, iet ar nūjošanu nodarboties, pat skriešanu, vienkārši pastaigāšanu. Ja, un tas vienkārši atgadina to, ka viņi sāk vairāk domāt par savu veselību, par veselību stiprināšanu un turpat arī nervu sistēmu stiprināšanu. Ja, viņi stresa bioķīmiju pārvērš pozitīva bioķīmija, teiksim tā, stresa bioķīmija, ja? Un tur viņi dabū tos visādus endorfīnus, tas, kas liek viņam pēc tām smaidīt un tā tālāk. Ja? Ar fiziskām aktivitātēm mēs to varam panākt, teiksim tā. Ilgāk fiziski pastrādājot, mēs emocionāli sevi uzlabojam. Un tas šodien, tas ir ļoti, nu teiksim tā, ļoti dārga prece. Andrej, es paskatījos statistiku un tā liecina, ka par 10% ir palielinājis šajā krīzes laikā alkohola patēriņš. Es atzīšos, ka tā slavenā vīna glāze ir kļuvusi par tādu, diemžēl, regularitāti manā ikdienā. Es varbūt tam vairāk neticu, ka tas noņem stresu, bet ko darīt?
Kā nu, savādāk? Uz pirmo, jā, it kā ir vēlme paņemt to vīna glāzi vai aliņu principā. Nu, tad es aizmiedzu. Jā, tad te jārunā bišķiņ varbūt detalizētāk jau kā ārstnieciski, teiksim, no kā vairāk tās bezmiegs, jā. Bet īstenībā pa 10% tas ir maziņš cipars, jā. Es lasīju vispār pa 70% palielinājas tas alkohola patēriņš, jā. Un tas, diemžēl, ir slikti, jo alkohols, nu, jā, viņš no vienas puses īslaicīgi uz vienu momentu, uz to sākumu momentu, viņš tā kā mazina to spriedzi, noņem, relaksē, jā. Bet kas būs nākamā diena, ja tā bija ne tikai viena glāze, divas, trīs, varbūt nu, vēl vairāk, jā. Un man, teiksim tā, pēdējā laikā es atšifrēju vienu mītu. Izradās, tas ir mīts, jā. Ir pateikts, ka ja viena glāzīte alkohola, teiksim, glāzīte vīna glāzi vai alkohola deva pa dienu, ka tas ir normāli, pat veselīgi, un tad tas ir labākais, ko alkohola kompānijas var sarīkot cilvēkam, jo šajā gadījumā rodas pierašana. Es gribu uzdot jautājumu padomāt, kas būs, ja cilvēks pieņemsim divas nedēļas pēc kārtas katru dienu pa vīna glāzi, pa divam vīna glāzim lietos katru dienu. Kas būs ar viņu pēc divam nedēļam? Jau sāksies alkoholisms. Principā atkarība sāk veidoties, ja, un mēs sākam redzēt, nu, cilvēkā pazīmes, ka, nu, viņš jau bez alkohola it kā nevar, ja. Un otru gadījumu varam paskatīties, kas būs, ja cilvēks sāks lietot dažādas nervu sistēmas, vitamīnus, to pašu nervostrongu, ja, kas ar viņu būs pēc divam nedēļam. Es zinu, ka cilvēks ies pēc nākamā iepakojumā nopirkt, jo viņš jutīsies labāk, viņš jutīsies, ka viņš stresa slodzi notur, viņš nepsiho pie mazākam kairinājumiem. Ja? Viņam mazāk tā aizskaitinamība, viņš pats spēj sevi nofokusēt. Skaidrā prātā. Skaidrā prātā, jā, jā. Kas ir vēl tie blaks faktori, kā cilvēki mēģina apzināt vai neapzināt tikt vaļā no stresa? Vai kā stresa pakļauj cilvēku? Nu, teiksim tā, atbildes viena no atbildes reakcijām pret stresu, ja, to, ka mēs ne tikai sākam dzert, mēs sākam ēst. Jo parasti, kad mēs paēdam, mēs atkal jūtamies atslābuši, tā mums labi, relaksējamies, ja, un forši, un tāpēc ir tas tā tieksme uz kaut ko paēst, un īpaši varbūt arī uz saldumiem vēl. Nu, tas varētu būt saistīts ar to, ka stresa apstākļos smadzenes pastiprināt, saka, izmantot glikozi, ja, viņa skrīt līmenis asinīs, teiksim, smadzenes, ja, un tad gribas kaut ko saldu uzkost, ja, lai bišķiņ atjaunot to līmeni, ja, un tāpēc arī velk uz to saldumu, ne jau uz tiem salātiem un kaut kā tā. Mums kā šķarī, jo mājā visi saldumi noēst, un tu meklē vainīgo. Jā. Tā man ir bijis. Kāpēc nav atkal makarons? Kāpēc ir? Kur man ir cepumas, es noslēpu? Bet, Karin, vai tad tā ir, ka visa problēma sākās galvā arī stresa? Nu, protams, ja mums jau faktiski mūsu nervu sistēma, tas ir tāds viens liels orgāns, uz ko iedarbojas viss. Gan mūsu visas slimības, gan arī vielmaiņas procesi, gan arī toksiskie procesi, ja tas pats alkohols, ja, gan arī, protams, ja tas padziļinātais stress. Tātad, kas ir padziļinātais stress? Nu, redzi kā, ja tā kā cilvēkiem, ja norīt ikdienā, ja kaut kādi psiholoģiskie, emocionāli, fizioloģiskie procesi, to visu arī kontrolē mūsu nervu sistēmu. Un līdz ar to, ja tā kā ja rodās sistēmiski, ja visu laiku tev pa druskai pīl un pīl kaut kāda inde, ja, nu skaidrs, ka vienu momentu, ja mūsu nervu sistēma vairs neizturiet to stresu. Un viņi sāk izpausties ar kaut kādām psihiskām uzvedības traucējumiem, ja ar kaut kādām fiziskām ciešanām. Cilvēki, ja tā kā sāk baidīties no kā, ja, un viņi izmainās kā personība, ja, un tu redzi, ja to cilvēku, pirms diviem mēnešiem un tagad, un tu saproti, ka tas ir pilnīgi divi dažādi cilvēki. Andre, tu kā farmacēts, vai tu vari, nu, izskaidrot man, kādēļ tieši nervostrongs ir, nu, labāk šajā situācijā?
farmacijas parasti jebkuru preparātu kastīti viņš pagriež otrā pusē un skatās to sastāvu un uzreiz pēta, ja. Un kā farmacijas es tiešām varu pateikt, ka ir ļoti pilnvērtīgs sastāvs ar atbilstošam vajadzīgam devam, jo devam ir liela nozīme tomēr, ja. Tur ir baldriāna, melisas, pasifloras ekstrakti, āpiņu vilkābeles, piparmetras un asinszāles ekstrakti. Katram ekstraktam piemīt noteiktai iedarbība uz nervu sistēmu, ja. Šie augi pārbaudīti jau gadiem, teiksim, es baidos pateikt, ka simtiem, ja, bet jau 10 gadiem jau pārbaudīti. Pats Nervastrongs ir jau, teiksim, 10 gadi Latvijā, ja. Un viņš pierādīja savu efektivitāti. Tad ir B grupas vitamīni, tad ir magnīs. Ja? Visam tam ir ļoti liela nozīme, lai nodrošinātu to normālu nervu sistēmas darbību. Un līdz ar to, lietojot regulāri katru dienu, pa divam kapsulam, es labāk uzskatu, ka pa divam kapsulam, lai labāks efekts. Ja? Un tad tiešām pēc divam nedēļām mēs iesim pēc nākamā iepakojuma. Ja? Un manuprāt, ir svarīgi pateikt to, ka nav nekādu miegainību, tas nav tā, ka paņem divas kapsules un nedrīkst sēsties pie stūras, ka tu skaties sienā un tev viss griežās. Tā ir... Receptūra speciāli bija izstrādāta tāda, lai tiešām dienā pa dienu lietojot Nervastrong nebūtu nekādas miegainības, tādas nu, dulla gala un kaut kā tāds. Ja? Tas ir dabisks vitamīnu, augu vitamīnu līdzeklis preparāts, ja? Kas domāts nu, mūsdienīgiem cilvēkiem. Tā jau mēdz teikt, ja tu nespēji izmainīt situāciju apkārt, tad maini savu attieksmi pret situāciju. Nu jā, un es nevēl te teicu vārds adaptācija šodien liela loma šim vārdam, ja, un Nervastrong palīdzēs tev efektīvāk un ātrāk adaptēties jaunai realitātei. Jā, starp citu, realitāte būs jauna, bet ģimenes locekļi tie paši, draugi tie paši, kolēģi tie paši, un īstais brīdis rūpēties arī par viņu veselību. Raidījuma turpinājumā runāsim par locītavu veselību. Pēc savas struktūras locītava ir unikāls mehānisms, kas ļauj ķermenim veikt kustības vairākās dimensijās. Locītavu veselība lielā mērā ir atkarīga no vecuma, ķermeņa svara un fiziskās slodzes. Jo vecāks ir cilvēks, jo lēnāk notiek vielmaiņas procesi organismā. Mēs jau zinām to, ka principā cilvēks sāk lēnāk garā novecoties piedzimstot. Un jaunāk mēs nekļūstam, un tiešām tas, ko mēs varējām izdarīt 20 gadu vecumā, skriet, lekt, turēt lielas slodzes, nejūst pēc tam muskuļu sāpes, retāk traumatizēties, ja tuvojoties zināmam vecumam, iespējams, mēs sākam justās pārmaiņas. Tas nav nekas nepareizs, tas ir normāls process, kurš vienkārši notiek. Jautājums, ko mēs esam ielikuši tajā bankas depozītā visu šo gadu laikā. Vai mēs esam sēdējuši uz divānā, ēduši pūciņas un bijuši mazkustīgi, vai mēs tomēr esam kaut ko kustējušies. Vai arī mēs esam sportojuši nopietni un apzināti, neprofesionāli, es runāju par ikdienas sportošanu, bet ja cilvēks ir sportojis visu laiku vairāk vai mazāk, tad tās izmaiņas, protams, jutīs mazāk, bet pārmaiņas būs, no to mums ir jārēķinās. Locītava ir jāpasiņo, locītava arī ir nepieciešams barības vielas. Ja locītava nekustās, līdz ar to mazāk ir arī asinsrite. Ar asinsriti locītavā nokļūst visas nepieciešamās vielas. Locītava ir kustīgāka, locītava kļūst spēcīgāka. Protams, locītava sastāv ne tikai no kaldēs, ir arī muskuļi un cīpslis, kas šo locītavu fiksē. Un tām arī ir nepieciešams. Muskulis nav paredzēts nekustēties. Muskuļa būtība un sūtība ir kustēties un nodrošināt kustību. Līdz ar to mazkustīgums noteikti nav tas, kas palīdzēs, teiksim, tā, jo mazāk lieto, jo mazāk nodils. Te nestrādā šīs arguments, te ir pilnīgi pretēji. Pirmās pazīmes, kas liecina par locītavu problēmām, cilvēkiem parādās apmēram 40 gadu vecumā. Un lai locītava stiprinātu, tām ir nepieciešamas papildus uzturvielas, tai skaitā kolagēns, kas ar gadiem vairs neizstrādājās tik daudz, cik nepieciešams. Ja arī tu vēlies parūpēties par savām locītavām, labākā izvēle būs CemioGemze. CemioGemze ir iecienīts ar to, ka tā ir tomēr Šveices kvalitāte, tas ir augstākās kvalitātes kolagēns, kurā ietilps gan pirmās, gan otrā tipa kolagēns, kas ir gan cīpslāms, skrimšļiem, locītavām. Papildus tur ir arī C vitamīns, kas palīdz arī mūsu organismā, lai tomēr uzsūktos tas kolagēns. Un iepakojums ir piemērots tieši 2 mēnešu kursam. Tur ir pa vienai kapsulai dienā.
Šveicē ražotā Cemio Gemze sastāvā esošais patentētās formulas Colpure kolagēns ir tāds pats kā dabiski saitēs, cīpslās, kaulos, muskuļos un ādā esošais. Organismam nav nepieciešams saņemtās vielas papildus apstrādāt. Ķermenis tās viegli absorbē un nogādā tur, kur tās visvairāk nepieciešamas. Pirmkārt, vecumdienās, ja mēs nekustēsimies, mums visi kauli sāpēs, mēs nebūsim kustīgi, būs problēmas ar tām pašām locītavām. Tikpat labi mums ir jādara ļoti daudz šķidruma, lai būtu tajā starp skrīmsli un kaulu pietiekoši daudzums ūdeni. Tāpēc arī es jūs piesaucu dzīvot aktīvu dzīvi un kustēties. Vai jūs zināt, kāda ir omega-3 taukskābju ietekme uz fizisko formu un kognitīvajām spējām? To zinās atbildēt mūsu nākamā stāsta varoņi. Kā treneris es pirmkārt domāju par sportista sirdi, par sirds veikspēju, par viņas veselību un omega taukskābes viennozīmīgi ir tās, kas palīdz sirdī strādāt vieglāk. Un tas ir saistīts ar to, ka asins, kas pienāk pie sirds, viņa blīvums ir lietojot šīs taukskābes mazinās, un līdz ar to sirds kā pumpis var strādāt vieglāk ar mazāku pretestību. Un es pats lielu produktu lietoju jau nesmelošu 2 gadus. Tas, kā es izjūtu šo produktu pozitīvo ietekmi uz savu ikdienu, viennozīmīgi ir palielināts enerģijas līmenis. Ko es personīgi ļoti novērtēju, tas ir, ka pēc slodzēm ir sajūta, ka es daudz ātrāk atjaunojos. Man vecmāmiņa visu laiku ir teikusi, ka vajag dzert vitamīnus, organisms pats neuzsūdz, no ar pārtiku vien nepietiek. Un man nekad nav bijušas organismā nekāda veida izmaiņas, kad es dzeru vitamīnus, tāpēc man nekad nav paticis viņus dzert. Un tad man uzdāvināja pirms 3 mēnešiem krilēļu, un es pirmo reizi sajūtu kaut ko fiziski. Ka man ir vairāk enerģijas, manā mati kļūst labāki, nagi, āda. Nu, tas tā vispārīgi ietekmēja, man liekas, mani. Un es sapratu, Roberto, ka tu jau lieto. Jā, es viņas lietoju. Kuru tieši konkrēti veidi? Es lietoju B-aktīvu, jā, ar B-aktīvu, kuras es dievinu. Lietojot viņas, ir tīpaši B-aktīvu, es tiešām tas aktīva ļoti, es pilnīgi ļoti, ļoti jūtu. Man ir vairāk enerģijas, man vairāk gribas smaidīt, būt cilvēku. Tas viens ir tas, ko tu teici, tā enerģija, tas ir ritīgi kolosāli. Un tieši tas bija viens no pamudinājumiem Akerbjom Marīnam rīkot vēl vienu milzīgu, vērienīgu, ļoti tādu pasaules mērogu pētījumu. Viņi iesaistīja Amerikas jūras kājniekus, ASV armijas jūras kājniekus, un 400 cilvēku grupai, tos tarp bija tur arī kāda rendžeri vēl, stingrā ārsta uzraudzībā, tiešām 3 mēnešu laikā viņi lietoja šo te krilēļu, jo tos mērķis bija paskatīties, vai omegas tieši fosfolipīdu formā, tieši krilēļas formā, spētu palielināt šīs te kognitīvās, emocionālās un fiziskās spējas un noturību. Un tie rezultāti bija pārsteidzoši labi. Liela krilēļa ir 300 bāzes veidi, ja, pieaugušiem, kas ir, tur būs bioaktīvs, ko tu jau minēji, un parastā krilēļa. Tas ir vienkārši tīra krilēļa. Un tad ir šis te bērnu variants lācīši. Zini, ko es gribēju arī pateikt vienu lietu? Kā šīs kapsulas nav tās garša, un es tā arī reizēm tā zini... Pēcgarša. Jā, vai tas zīviem reizēm ir tāds pēc sajūta. Jo tā ir unikāla tā tehnoloģija, ko tu šeit redzi, Superba. No. Tā ir tehnoloģija, kas izņem ārā sāļus no krilēļas, un viņai ir samazināta garša un smarža, līdz ar to nav arī šīs te socmos atraugas, ka tev nav tā pēcgarša nepatīkamā. Mm. Tas ir baigi svarīgi. Kaut man ir viens būtisks jautājums. Vienā draudzene skatījās rādījumu, un man sūtīja jautājumu tie WhatsApp. Un tas neatiecas uz mani, tā draudzene, kurai ir problēmas ar, tas draugs, reizēm halturē, saproti, tā. Un es tev gribētu paprasīt, vai starp visiem labumiem
visiem izlabojumiem, arī potenciāli. Privāto dzīve tad iet uz augšu. Nu, tā draudze. Ingūna, tu liet atbildēsim. Tu te draudzinai varētu atbildēt, ka viņi varētu pamēģināt, nu, varbūt ne lācīši, bet mēnesi palietot un pastīties. Draudzene jeb draugs tomēr. Nu, tās draudzenes draugs. Viņš teica draudzene. Viņa teica draudzene. Tu pat klusu, Ingūna, no iemēta tur. Patiesībā, bet tas jautājums ir okej, jo ir pierādīti un arī pētījumi. Jūs reikāli, miļie skatītāji, tagad redzat arī visus šos pētījumus, kādi jau ir šobrīd veikt, un viņi tiek regulāri veikti vēl un vēl, un pierādīts tiešām arī ir, ka par potenci to nemācēšu to 100% atbildēt, bet auglību tas uzlabo. Oh. Tagad ir eksāmenu laiks, sākās jau skolniekiem, un es teiktu, miļie vecāki, tiešām tas ir fantastisks veids, kā jūs varat atbalstīt savu bērnu eksāmenu laikā, jo tas nav viegls laiks. Smadzenēm ir milzīga slodze, un lai šī atmiņa un noturība domāšana saglabātos, omega patiesībā ir vienīgā barības viela smadzenēm, kas to uztur. Es ceru, ka jūs saņemāt ļoti izsmaļošu atbildi, kāda nozīme ir omega-3 taukskābē mūsu organismā. Un jau neesat sākuši lietot? Hei, vēl varat paspēt. Bet tagad laiks mūsu nākošajam stāstam. Ja mazajam sasāpējies vēderiņš, iemesls var būt gan aizcietējams, gan vēdervīrus, vai gluži vienkārši disbalans zarnu mikroflorā. Bērna kuņģa zarnu trakts ir ļoti maziņš. Viņš ir maziņš, nu, loģiski, jo bērniņš ir maziņš, maziņš arī kuņģa zarnu trakts. Un baktērijas, kas ir šajā zarnu traktā, arī ir maz. Kas notiek? Bērns dzer, ēd pienu mammas. Ja? Viņš saņem ļoti daudz tā saucamo piena cukuru. Piena cukurs jāsašķeļ. Bet un tu šo darbiņu veic baktērijas, kuras ir šajā zarnu traktā. Viņu ir maz, kā jau es teicu. Tā rezultātā ir vajadzīgs kāds, kas viņam palīdz. Šoks bērna vēderam var būt arī mirklis, kad sāks interesi par citu ēdienu, ne tikai mammas piena. Īstenībā bērna imunitāte līdz 6 mēnešiem ir tā kā, ļoti laba, īpaši, ja mamma baro krūti. Pēc 6 mēnešu bērni principā plus mīnus sāk slimot, un tad sākas varbūt, diemžēl, arī šī antibiotiku lietošana, sākas šie piebarojumi, sākas dārzeņi, gaļa, putras, un tad arī var sākties dažādas funkcionālas problēmas, un ir jāpalīdz bērnam. Un te, lūk, un talkā mums nāk šīs te probiotikas. Īstenībā šobrīd pētījumi ir ļoti daudz par probiotikām, un par bērniem runājot, ir pat pētījums par augšējo elpošanas ceļu infekciju biežuma samazināšanos tai grupai, kuri lietojas probiotikas. Probiotikas mēs esam lietojuši tad, kad ir uzplūties puncītis, un principā nu, tāds risinājums, tad, kad mazais slikti jūtās, niķojās, un tad ir bijis tā, ka vienkārši šis pulverītis nu, palīdz, un bieži vien... Vienkārši to situāciju tā atvieglojot, tad tas bēbis paliek tāds vismaz dzīvespriecīgāks un nav tie niķi tik lieli. Grindex produkts Lactovex Baby ir īpaši izstrādāts un piemērots tieši bērniem no 6 mēnešu vecuma līdz apmēram 4-5 gadu vecuma. Šajā vecumā bērniem vēl tikai veidojas zarnu mikroflora un tā mazliet atšķiras no pieaugušu cilvēku, tāpēc Ir konkrēti baktēriju celmi, kuri vairāk prevalē šajā te procesā. Attiecīgi Lactovex Baby sastāvā ir 1,3 miljardi dažādu baktēriju celmi, kas ir dabīgi arī bērna mikroflorā. Tāpat arī Lactovex Baby ir papildināts ar B grupas vitamīniem un arī ar dabīgā piena minerāliem. Lactovex Baby nevien nodrošina priekšzīmīgu barības trakta darbību un gramošanas funkciju, bet arī apgādā augošu organismu ar nepieciešamajiem vitamīniem, stiprinot bērna imunitāti. Lactovex Baby sastāvā esošās baktērijas ir tādas pašas kā bērna mikroflorā. Turklāt tās ir ģenētiski arī pārbaudītas, kas garantē arī šo te baktēriju drošumu. Lactovex Baby ir jaunākās paaudzes probiotikas. Pārklāts ar īpašu dolak tehnoloģiju, tās ir aizsargātas no kuņģesulas un žults ietekmes un neskartas nokļūst zarnu traktā. Lactovex Baby lietošana ir pavisam vienkārša – viena paciņa dienā. Akcijas sabiedrība Grindex ir vietējais zaļražotājs ar vairāk nekā 70 gadu pieredzi farmācijas nozarē.
Uzņēmums pacientiem piedāvā drošus, mūsdienīgus un Eiropas labas ražošanas prakses standartiem atbilstošus medikamentus, kā arī nodrošina, lai augstajām kvalitātes prasībām atbilst uzturu bagātinātāji. Tai skaitā Grindex produkts Lactobex.